klāt. Un patiešām var Belakovičs trāpīt. Jā, šeit mums gan nav vajadzīgs. Aiziet viņš maliņā. Ozoliņš. Gūdis, daudz spēlētājs. Sītu, iesīt! Nemaņa Belakovičs, 1-1! Izlīdzina ļoti ātri, izlīdzina rezultāts Spartaks. Nu īsti varbūt netika galā. Sieniņu īsti nesalika kā nāks. Saulīs, bet negribas vainot vārtsargu debitantu. Labāk uzslavēsim Nemaņa Belakoviča meistarību un prasmi arī pagājušu sezonu. Viņš dažas brīvciens iesita vieslīgas čempionātā. Komandas kapteinis, komandas rezultīvākais pilotais pagājušu sezonu. Gūst pirmos vārtus arī 2000 sieniņu. Skatīsimies, vai vēlreiz Belakovičam izdosies parādīt savas standartu meistara prasmes. Šeit pāris sieniņai un nē, ir vārti 2-1 Belakovič! Kaspar scenāriju un Kaspar meistaru! Pirmais futbolists, kurš gūst šo sezonu divus vārtus, Nemaņa Belakovičs un skrien viņš pie kluba pārstāvjiem tur atzīmēt vārtu gūmu. Jā, nu tik tagad uzmanās visi Jūrvalsts Spartaka pretinieki, izskatās, ka tur pat atsita roku svinot vārtu gūmu.